mazuļi diemžēl bieži nonāk cilvēku aizbildnībā un tādēļ iet bojā. Kad kazlēns piedzimst, stirna atstāja to uz lauka, bet pati iet projām. Kazlēnam nav savas smaržas, tādēļ kaza to pamat vienu pašu, lai nepievilinātu plēsēju ar savu smaržu. Kazlēns nekustīgi guļ zālē un gaida savu mammu, kas pienāks nebiežākā reize divās stundās, pabaros pēcnācēju un atkal dosies projām. Tāds ir stirnas aizsarga mehānisms. Cilvēki šo vientulību bieži pārprot un paņem kazlēnu, nolaupot mātē bērnu un visbiežāk pakļaujot to nāves briesmām. Dažreiz adaptēties stirnu mazuļu nebrīvē var nodzīvot ilgu mūžu, taču tas notiek ļoti reti un par īstu mājas mīluli stirni tā arī nekļūs. Sevišķi, ja runa ir par āzīšiem, kas ir ļoti agresīvi un var savainot mīlošo saimnieku. Pie ļaudīm pieraduši kazlēni ir bīstami atlaist brīvībā. Stirna ir zālēdājs un pārtikta atradīs, taču mājās izaudzēts dzīvnieks nevairīsies no cilvēkiem un var iet bojā to ļaunprātības dēļ zem mašīnas ritejiem vai suņu zobos. Diemžēl šis konkrētais stirnas mazulis neizdzīvoja nebrīvē un nomira aptuveni 3 mēnešu vecumā. Uzmanību! Atrodot zālē paslēptu stirnas kazlēnu, atstājiet to slēpnī, jo tā māte stirnu kaza ir netālu un noteikti parūpēsies par savu pēcnācēju. Ar savu klātbūtni jūs tikai radat stresu gan kazlēnam, gan viņa mātei. Vislabākais, ko jūs varat darīt, ir klusi iet projām. Lūdzu, neņemiet stirnu kazlēnus uz mājām!